Tad tā kā aizmirstās man, kas šodien par dienu, ja? Bet šodien ir ļoti īpaša diena. Šodien ir diena, kad visā pasaulē aizlūdz par Jeruzālēm. Un mēs arī to beigās darīsim, ja? Bet tagad es gribu panākt par šiem uzvarētājiem, jeb tāda ticība. Kas pazīst Dievu vārdu, ļoti labi tas zina, ka es patreiz par pamatu ņemu kādu Dievu rakstvietu, ja? Sakiet, kāpēc viņš man negrozās, kā vajag? Ah. Rakstvietu es ņemu par pamatu tam. Tas būs pirmā Jāņa vēstule 5:4, un tur ir rakstīts, es blakām, bet atvēršu, pirmā Jāņa vēstule, tev nav līdzi tavs zobens, nav? Tu atnāci bez zobena, tu saki, baznīcā nav ar ko cīnīties, nevajag zobeni, ja? Bet es tev saku, vajag zobeni. Tā, 5:4. Pieci, bet varam teikt. Nu, vai sākam ar četri. Pieci ir tā, rakstīts tā. Kas ir pasaules uzvarētājs? Tikai tas, kas tic, ka Jēzus ir Dieva dēls. Tikai tas, kas tic, ka Jēzus ir Dieva dēls. Un mēs zinām vēl vienu rakstvietu, ja, kur Jēzus sarunājas ar šo virsnieku, un virsnieks, viņš saka, tu pat var nenākt uz manu māju, man nevajag to ieiešanu manā mājā, es ticu vārdam, ko tu saki. Jo, ja cilvēks tic tam vārdam, tad viņš tic, ka tas, ka tu ir teicis, tam ir vara. Un ja tu Dievu uzskati par Dievu, tad šim vārdam ir ļoti liela nozīme tavā dzīvē. Un varbūt tu nevari daudz ko aptvert, un tava loģika nevar pieņemt, un tavs prāts to nevar pieņemt, un apstākļi to pilnīgi nepieņem, kas šeit ir rakstīts. Bet ja tu pieņem Dievu par Dievu, tad tev jāpieņem, ka šis vārds ir patiesība. Pat ja tu to nesaproti. Pat ja tu tas nav izskaidrojums loģiski, ja? Bet tā ir patiesība. Un šis virsnieks, kurš viņš nebija pat, viņš tikai nebija īsti tikai no tās jūtu tautas un viss, bet viņš saka, pasak vārdu. Un viņš zina, ja viņš ir Dieva dēls, ja viņš ir Dieva, no Dieva nāc, viņš ir Dieva dēls, tas nozīmē, ka Dievs, tas nozīmē, ka viņš valda visur, ka viņam ir pilnīga vara, ka viņš ir pilnīgi uzvarējis visu valsts, visas varas pakļaujas viņam, un ja viņš saka, tad tā notiks. Lai gan viņš neredz ne šos pulkus, viņš neredz ne tos eņģeļus, viņš neredz svētā gar darbi, viņš neko neredz, bet viņš zina, viņš neredz ārstu, kas aizies viņa bērnu, kas izārsties viņa kalpu vai ne, bet viņš saka, saki tikai vārdu. Ja? Un tad Jēzus saka, viņš saka, tādu ticību, es pat neesmu Izraēlē redzējis, tādu ticību. Ja? Un tad es gribu salikt šīs divas rakstvietas kopā. Kas ir pasaules uzvarētājs? Tas ir cilvēks, kam ir tāda ticība. Kāda tad viņa ir? Ka viņš gāja un darīja. Viņš gāja un darīja. Viņš dzirdēja, viņš gāja un darīja. Viņš pat nepieprasīja kaut kādas brīnums, kaut kādas tur izpausmes, kaut kādas zīmes. Viņš vienkārši viņš paklausīja, viņš gāja uz mājām, šis viss būs kārtībā. Viņš tic. Viņš ticībā arī darīja darbību. Ne tikai viņš klausījās, bet arī ticībā izdarīja kaut ko. Un tā ir šī tāda ticība, kas uzver šo pasauli. Tāda ticība. Kas tā ir, ko mēs sakam, pajautāsim, kas ir ticība? Tur mēs zinām, ka ar ebrejiem 11 ir rakstīts, kas ir ticība, ja? Bet tur mēs redzam, ka tūliņās pēc tam Jēzus tā kā skaidro. Nu, palasim vēlreiz, kas ir ticība? Ebrejiem 11. nodaļa. Varbūt kāds piemirsies ir izlasām konkrēti, lai nebūtu tā, kad mēs kaut ko nepareizi darām. Tā. Vai? Tā, Hebreju vēstuļiem 11. nodaļa. Pazuda man.
Ticība ir cerības pamatā. Tā pārliecina par neredzamām lietām. Ticībā mūsu priekšgājēji saņēmuši Dieva atzinību. Ticībā mēs saprotam, ka visa pasaule ir veidota ar Dieva vārdu. Ja mēs saprotam, ka visa pasaule ir veidota ar Dieva vārdu, tad mēs arī ticam, un tad arī mūsu dzīve notiek tas. Bet mums bieži vien ir apstākļi tik sarežģīti apkārt. Un loģika pavisam citu, ko runā, kāpēc ja mums ir cita mācība apakšā. Mēs daudz ko dzirdam tādas lietas un tādas skaidrojumus, kur nekādā sakarā nav Dievs. Un nav nekādas sakara ar to, ka Dievs kaut ko būtu veidojis, un viņš valda pār šo pasauli. Un tad mēs redzam, kad par Ābeli, ja, ka viņš atnes labāku upuru. Tāpat tās mēs esam skaidrojami par Noa. Bet ko tad darīja Noa? Noa vienkārši viņš dzirdēja Dievu, un viņš paklausīja, un viņš darīja to, ko Dievs liek darīt. Pretēji visai loģikai. Tur vispār kāds lietus, tu negāju runa ne par kādu lietu, kas vispār ir lietus. Kas tas kuģis tāds, kas tas šķirs tāds vispār ir? Viņam pasaka kādā veidā, nezinu, kā viņš saņēma, kaut kādā veidā viņš saņēma šo informāciju, tad viņš saprata, viņš dzirdēja, kā Dievs runā, viņš dzirdēja un paklausīja. Un te mēs varam atcerēties 5. Mūsu grāmatu, 28. Nodaļu, kur ir skaistie šie svētību vārdi, kurus mēs ļoti gribam, lai viņi pie mūsu piepildās, vai ne? Kurš grib? Es gribu, bet tur ir teikts sākumā, kas klausītams klausīs. Kas klausīsies tā, ka viņš dzird, bet ja viņš pa īstam dzird, tad viņš darīs. A tu zini, tu var dzirdēt un nedarīt, vai ne? Tā mēs varam izdarīt. Un mēs taču bieži tā darām, vai ne? No paša mazotnes, no paša mazotnes. Bērns tev, tu saki vienā, viņš iet, Pēteris šodien, tu citu pusi mamma saka, Pēteri nāc šurpo, viņš iet, tu redzēji, ja, kā viņš šeit skrien apkārt. Un tā visi bērni, mēs arī tādi bijām. Jēzus arī tāds bija, vai ne? Mēs runājam vienā dievkalpojumā, ja? Tad kaut kad atpakaļ. Ka Jēzus arī tāds bija. Mamma ar tēvu viņu pazaudēja uz trijām dienām. Ak, šausmas, bērns nav. Bet pēc tam ir teikts, tad, kad viņš pavadīja šīs dienas dievnamā, viņš pavadīja kopā ar šiem priesteriem, viņš no viņiem kaut ko iemācījās, un pirmais, ko viņš iemācījās, tur ir rakstīts vārdā, ja tu par pārbaudīt izlasi, tur ir teikts, ka pēc tam, kad šie vecāki viņu jau atrada, un kad vecāki viņu paņēma mājās, tur teica, ka viņš no tās dienas viņš klausīja vecāku, viņš paklausīja. Viņš bija ļoti paklausīgs pēc tam, ja? Viņam atnāca kaut kāda saprašana. Viņš bija no Dieva vārdu paņēmis. Tā kā, teiksim, mums ir arī tā, teiksim, teikts ir nekad vārdā, kas godā un cien savus vecākus, tam labi klāsies, un tas ilgi dzīvos. Mēs it kā zinām. Mēs zinām, kad vajag pienas desmitās tiesas. Mēs zinām, kad mēs daudz ko zinām. Un tad jautājums, cik daudz mēs darām. Un mēs būsim uzvarētāji tikai tad, ja mēs darām, lai gan tas uzvaras ceļš reizēm nemaz neizskatās pēc uzvaras ceļa. Par Noa taču ņirgājās 100 gadus. Tas pat nav 100 dienas, saprot? Tas jau būtu ļoti gari, vai ne? Pat 100 minūtes, cik tas būtu pusotru stundu kaut kur, ja? Arī tas būtu gari par tevi ņirgātos visu laiku, vai ne? Un tu tik smēja, a viņš lika līdzekļus iekšā. Tas tā kā tev teiktu, nu, ko tu taisi to biznesu, tu šķilīgi dumšas. Nu, visi smējās, galīgi traks, liek iekšā visu naudu, kokus, un kurš tur, taču tas bija jāuzceļamies tādu lielu monstru uzcelt, ja? Kura savest iekšā visādus dzīvnieks un viskaut ko, vairākos stāvos. Par viņu smējās, bet viņš bija uzvarētājs. Kāpēc? Tāpēc, ka neviens nezināja, kas būs pēc tam. Viņš arī nezināja. Viņam Dievs nepateica, zini, tu vienīgais paliks dzīves. Tā viņš nepateica. Viņš cel, dari to. Viņš cel un darīja. Un šitā tāda ticība. Abrahām pateica, tev būs bērns. Bet pirms tam bija citas lietas arī vēl, kad viņam tomēr bija lietas, kur viņš paklausīja Dievam jau pirms tam. Viņš bija paklausības etalons, šis Abrahāms. Tāpēc viņš sauc par ticības tēvu. Ticība ir saistīta ar paklausību tam, kam tu, nu, ko tu atzīsti par augstāku, par varu. Ja tas ir Dievs, ja tu tici, ka Jēzus ir Dieva dēls, tad tu paklausīsi viņa garām, kā viņš runās. Un šodien ir īpašs laiks, es tev gribu atgādināt. Šodien nav tikai tā, ka tu tikai izlasi Bībelē, un tu pats saprot kaut kādu rakstvietu izdomā, un tagad tu viņu izlasi, tagad tu viņu mēģinās piepildīt. Es tev varu pateikt, tu nevarēsi viņu visu piepildīt.
Tas nav iespējams cilvēkam. Ja tas būtu iespējams, tad Kristus nebūtu, Kristus nebūtu bijis jāmirst. Bet ir cita lieta. Ir viņa gars palicis šeit uz šīs zemes. Un tur ir svarīgi šajā svētā gara laikmetā dzirdēt svēto garu. Dzirdēt viņu. Pateikt, svētais, kas es gribu tevi dzirdēt? Es gribu tevi dzirdēt. Protams, ka viņš runāts ar vārdu, un viņš nekad nerunās pret vārdu. Tur tev jāsaprot. Ja vēlns var ievest kaut kā, nu tādā viltībā kaut kādā tev, ja tev jāzina, ka pret šo vārdu svētais gars nekad nerunās. Viņš ir tieši tas, kas palīdz izprast, pat ja neizprast, tad vest par šo vārdu, pat ja tu nesaproti. Bet tev ir svarīgi paklausīt, sadzirdēt un paklausīt to. Paklausība ir tāda ticība. Viņš ir tāda ticība, es pat ebreju. Jo ebreji, viņi arī, viņi likumu, tur tā, viņi pat sauc tos reliģisko, ir tie reliģiskie, viņi paši saka, arī Orens saka, reliģiskie ebreji, un tad tur ir vēl kaut kādi parasti ebreji, un tad ir tie misionāriskie, nevar izteikt. Jā, tad kas tic mesijai, kas tic Kristum jau, jā, kristieši. Var arī tikai to, nu, grāmatu kā likumu, tu viņu nevar piepildīt, un tad tu beigās, nu, tā divkosīga dzīve dzīvo, jā. Bet svētais gars tev vedīs tur, kur tu vari kopā ar viņu izdarīt tas lietas. Jautājums, vai tu paklausīgi ies iekšā tajā? Vai tu darīsi to? Jo bieži vien tā patās kā Noa, tā patās kā smējās par Ābraham, arī par tevi smiesies. Bet tu vienalga esi pasaules uzvarētājs. Kāpēc? Jo tu tici, ko tev Dievs pateica, tu tam uzticies. Un tas vienalga būs. Tas notiks. Vai tad mēs varam teikt, ka par Kristu, ka viņš tur krustā karājās? Šodien mēs sakam, viņš ir pasaules uzvarētājs, ja? Mēs sakām, viņš ir atnesis pestīšanu tautām. Viņš ir tas, ko mēs atceramies 2000 gadus, mēs viņu lūdzam, un dzīves mainās, un dzīvēs kaut kas notiek, kas patiesi viņam notic, tā dzīve mainās, un ko Dieva dēls atbrīvo, tas patiešām ir atbrīvots, un mēs piedzīvojam to, kas ļoti grib to, kas negrib, tas nepiedzīvo. Bet toreiz krustā. Viņa atstāja visi, pirms tam sekoja tūkstoši. Viņš visus baroja, visiem visu, ko deva, visi tik gaidīja no viņa. Ko gaidīja? Šīs zemes labumus. Tikko tie šīs zemes labumus viņš vairs nedeva tā kā. Tikko kaut kas nepatika, pameta viņu. Un tad viņš teica arī tiem 12, vai arī jūs mani gribat pamest? Tā kā ar varu pie šīs ticības nepiesaista. Tev pašam ir jāatdzinās pēc tā. Ar varu to neuzbāzīs tev virsū. Un tagad viņš karājās krustā, es nedomāju, ka tie, kas viņam pirms tam sekoja un teica ķēniņš, un teica Ozi Anna, un Palmas Zāre bija, un viss bija, un jo, nu, viņa gaidīja kaut ko. Domāju, ka viņš būs, ka viņš uztaisīs tur sacelšanos tajā zemē reālu, un viņš tagad tur kaut ko izdarīs. Ja? Bet realitāte bija tāda, viņš pavisam par citām lietām runāja. Un viņš nemaz netaisīja to sacelšanos. Iedomājies, sacelšanās vietā viņu tagad ved pa ielām, apspļauda. Ko tik nedara sit, viņš ir asiņēns, viņš ir pilnīgi pakļauts cilvēku izdarībām, ņirgāšanās. Kāds uzvarētājs? Kāds, par ko domāja cilvēki, viņš bija tur krustā? Tas tikai šodien vēlēšanās mums, ja? A, kurš uzvarējis? Un visi gribētu teikt, jā, es arī biju par tiem, kas uzvarēja. Jā, es te gribu pateikt, es biju ar tiem, kas neiekļūtu tur iekšā, bet es zinu, ka es izdarīju, ko vajag. Un tas ir tad, kad tev svētās, kas liek izdarīt kaut ko, un Dievs kaut ko tur izdara, un tu zini, ka tu esi bijis tā mazā skrūvīte, bet tā daudz ko izdarīja. Galvenais, ja tu esi dzirdējis, ka Dievs runā, un tu esi izdarījis to, ko Dievs tev lika. Un tu esi atnesis šai zemē kaut kādu pagriezienu, ko citi neredz, bet tu zini to. Tieši tāpat, kā krustā viņš bija. Viņš bija apspļaudīts, viņš bija nomocīts, viņš bija knapi dzīves, bet viņš bija pasaules uzvarētājs. Un tu tikai pēc tam atzīstam. Ja? Jo viss vēl nav galā. Un principā mēs arī šodien dzīvojam, un mēs arī nezinām, bet tā mūžīgā dzīvība ir vai nav, vai ne? A? Nu, mēs zinām, ka ir. Bet, jā, mums vajag šo ticību, tas ir neredzams, mums ir jādzīvo tā, ka viņa ir. Mums ir jādzīvo tā, lai mēs, jūs šodien, tu šeit pat esi atnācis, jautājums tāds, kāda ir tava ticība? Viņa ir tāda ticība, ka tu esi atnācis uz šajien, un tu tici, ka Kristus ir izveidojis šīs vēstniecības, kas ir draudzes, un tu esi atnācis šeit, un Kristus te runā, tev.
Nevis Ines runā, bet Kristus runā. Un tu esi atnācis uz teienu, un tu esi domājis jau vakar un vakar vakarā un šorīt, vai vismaz šurpu un nākot līdz šiem durīm, vai vismaz apsēžot šeit, tu saki, Dievs, ko tu man šodien runās? Nevis tu esi apsēžot, oj, beidzot, tāds tāls ceļš bija jāapsēžas. Oh, nu kā man tagad izklaidēs? Nē, tā nav izklaida. Svētais Gars tagad grib runāt. Viņš jau tev pateikt kaut kādas lietas, kaut kādas atbildes dot, kaut kādas saprašanas par kaut kādām lietām iedot tev. Un tas ir ļoti nopietni, šis svētā gara laikmets. Un es šodien to visu gribu pagriezt arī uz tavu ģimeni. Mums ir jāizaudzina tādi dēli un meitas, un mums ir jākļūst pašiem par tādiem, jo viņi nekļūs tādi, ja mēs tādi nebūsim. Ja viņi neredzēs mūsu šo ticību, viņi nebūs tādi. Ja tu būsi divkosīgs, viņi arī tādi būs. Ja tu būsi aprunātājs, arī viņi tādi izaugs. Ja tu būsi tas, kurš priekšā tēlo un aizmugurē ir cits cilvēks, priekšā, jā, kaimiņien, vai cik tev skaisti kleitiņi, vai kādiem mašīnu skaisti, tikko pa durīm ārā, atkal tam tas maita laikam nosazadzies kaut ko, atkal jauns autiņš, paskaties, es tālāk par zapiņu netieku. Ja? Nu, mēs tādi esam, ja? Un bērns to dzird, un viņš tāds arī izaug pēc tam. Viņam ļoti grūti pēc tam ir pārkausēt sevi. Bet mēs varam ļoti daudz palīdzēt Dievam, lai šie bērni dzirdēt Dieva balstu. Lai viņi būtu pasaules uzvarētāji. Pat tad, kad viņi gan rīz kā krustā. Pat tad, kad pa viņiem nirgājās. Viņi būs vienalga uzvarētāji. Viņiem ir jāiemāciet šo drosmīgo ceļš. Kāpēc drosmīgo ceļš? Es gribu runāt par uzvarētāju vēlreiz. Kas ir uzvarētājs? Tam visam vara dota. Viņš ir paņēmis šo varu, vai nu ar kaut kādu savu spēku, lai gan, ja mēs zinām, ka Jēzus to paņēma ne ar spēku, ne ar varu. Viņš paņēma vispār it kā zaudētājs. Viņš it kā bija zaudētājs, bet paņēma varu. Un daudzkārt mūsu dzīve arī bērniem ir tādas situācijas, kad, nu, kad viņi viņus var salauzt ne tikai miesīgi mūsu bērns, bet arī garīgi, garā. Mums ir jādzīvo tā, mums ir jāiemācījām tādas lietas, lai viņi garīgi netikt, garā netikt salauzt. Lai viņi vienmēr zinātu, lai tu būtu iemācījis savām bērnām, zini, es esmu tavs tēcis, es tev ļoti mīlu, bet man ļoti patīk, ka Riksenērs teica, bet zini, dēls, es tavu māti mīlu vairāk, un Dievu es mīlu vēl vairāk nekā tavu māti. Un tas ir normāli. Viņš ir, Dievu es mīlu vēl vairāk, tev es arī mīlu. Bet, un šis bērns saprot, ka ir kaut kāds mīlestības tāds prioritāts, ja? Un mums ir jāpasaka viņai, pat tad, kad es nebūšu, tad es tev neesmu klāt, ir vēl viens tēvs. Ir viens tēvs, kas par tev rūpēs, tu vienmēr pie viņu var griezties. Un tu pat, ja tu būsi pakrits, pat, ja tev kādi puikas tur piesi sasitīs, pat, ja tevi pazemos, tu vienmēr būs palīgs klāt. Tu piecelsies, tu tiks caur, tu tiks ārā no tā. Lai viņš nezaudē cerību. Viņš patiešām, viņš sāks piesaukt Dievu, un viņš tiks ārā pārdabiskā kārtā, ja? Tas mums ir jāiemāca mūsu bērni, lai viņi paliek par uzvarētēm. Pat tad, kad viņam ir pilnīgas grūtības, pilnīgi nekas neliecina, pilnīgi pretēji visai loģikai. Pasaka, nē, tev ir Dievs. Tev ir Dievs, un es par tevi lūdzu, un eņģeļi tev ir klāt, un tu vari piecelties. Visgrūtākais brīžos, tu vari piecelties. Un viena lieta jā, paklausība. Tu arī iemāca mājās. Šo paklausību mēs iemācām mājās. Ja bērns izaug nepaklausīgs vecākiem, pasaka, kā viņš klausīs Dievam? Kuru viņš neredz? Kuram nav rokās siksna? Kā viņš klausīs? Un tas viss ir jāiemāc. Ir jāiemāc, ka šai pasaulē viss balstās uz to, ka nu, ir kaut kas arī jāpilda. Tu vari būt arī ļoti labi, ka tu esi valdnieks, bet tev ir arī jāmāk izpildīt kaut kas. Ja? Un atgriežoties atpakaļ pie svētā gara laikmeta. Šis ir svētā gara laikmets. Un mums ir ne tikai jāiemāc bērniem kaut kādi bībeles pamati un tamlīdzīgi, mums jāiemācās dzirdēt svētais gars pašiem un jāiemāc saviem bērniem to dzirdēt. Tas ir ļoti nopietni. Es tā uzskatu. Uzvarētājs. Un neuzvarētājs vai zaudētājs. Es gribu vienu lietu apskatīt ar jums kopā. Marka 4:40 ir teikts, ja Jēzus teica, kam jūs esat tik bailīgi? Tur, kad viņi bija šajā laivā, un viņi bija pārbījušies, ja?
Un Jēzus saka, kam jūs esat tik bailīgi? Kāpēc jums nav ticības? Ja mūsu bērnos nebūs ticības, viņi arī būs bailīgi. Tas, ka Jēzus bija izaudzināts spēcīgs garā, ticībā savā, un viņš tāpēc arī bija drosmīgs. Un viņš spēja būt tur zaudētājs priekš visiem cilvēkiem krustā, bet viņš bija uzvarētājs. Tāpēc, ka viņš ticēja tam, ko viņš bija saņēmis no svētā gara, ko svētā gara viņam bija runājis, ko tēvs viņam bija teicis ar svēto garu. Viņš ticēja tam. Viņš ticēja, ka uzejot krustā, pasaule tiks glābta. Un tas jau nav tā, mēs nevaram teikt, ka visa pasaule tagad ir glābta. Bet viņš deva iespēju. Ja? Ko mēs varam beigās teikt? Ir viena definīcija, ko mēs redzam ebrejiem 11. Nodaļā, bet tā, ja mēs tā vienkāršiem vārdiem varētu papasīt, kas ir ticība? Principā tā ir pilnīga uzticēšanās Dieva vārdam. Tik tā, ka tu paklausi un dar to. Tu tici tā, ka tu dzīvo pēc tā. Un es zinu, ka es tikko atnācu pie Dieva, un es pie visiem cilvēkiem to redzu. Ir daudz cilvēku, kur atnāk pie Dieva, un viņi gaida šos labumus. Tāpatās, ka Jēzum bija apkārt šie cilvēki, šie bari, kas staigāja apkārt viņam un gribēja kaut kāds labums no viņa. Viņi domāja, ka viņš būs šis uzvarētājs, ka viņš uztaisīs sacelšanos Jeruzalemē un tur mainīsies vāra, un tad viņi būs klāt tiem varas, tiem cilvēkiem. Un tur tā kā viņi gribēja pieslieties, un tad varbūt viņi kaut ko var dabūt, tad viņš paēdinās. Nu, vārdu viņi arī paklausījās, bet nemainīja savu dzīvi. Tie, kas gāja pakaļ viņam, tie 12, viņi centās mainīt. Arī viņiem bija savi momenti, kad viņiem bija bailes ļoti. Viņi bija zaudējuši ticību. Un Jēzus it kā saka, kāpēc tu netic man? Kāpēc tu netic tam, ko es tev mācīju, ko es tev teicu? Kāpēc tu esi bailīgs tagad? Kāpēc tu tajā laivā tu esi tik bailīgs tagad? Kāpēc tu netic, ka es esmu? Uzvarētājs ir tas, kas tica, ka Kristus ir Dieva dēls. Ja? Un ja viņš ir Dieva dēls, viņš spēja visu. Kāpēc? Viņam ir vara. Ja mēs šādā pozīcijā paliekam un mācam to arī bērniem, paši noticam, ka Dievam ir vara un viņš ir. Bet tagad, teiksim, šis te moments tu varētu tagad noticēt, kad patreiz šeit ir Dievs. Un viņš redz, ko tu domā. Un viņš redz, ko tu dari mājās. Ja tu sāksi dzīvot pēc šiem principiem, tad tu daudz mazāk liekuļosi. Tev būs bailes melot. Tu neņēmsi svešu mantu, tāpēc, ka tu jutīsi šo Dieva skatienu. Bet ir cilvēki, kuri apcietinās. Viņi palasa šito, viņi smuki kaut kādu vārdu, zin kaut ko, bet viņi nedzīvo pēc tā. Kāpēc? Viņi netic, ka Dievs ir tavā istabā. Netic. Tieši tā netic. Un tev jāatdzīst, es neticu. Es neticu, ka es iziešu šeit laukā, ka viņš ir manā mašīnā. Un tāpēc daudz kristieši ir, kura tad, kad citi nedzird, lamājās un visu ko dara. Es teiksim, arī redzēju, es biju vakar Rīgā vējušajā tajā balsu sagaidīšanas, tajā gaidīšanas tajā procesā. Un es arī redzēju, tur tajā vietā bija arī pāris kristieši, viņi man neatpazina uzreiz un neredzēja. Es redzēju jocīgas lietas, ka man zinām, nu nevar teikt, ka ļoti pazint viņus, bet es zināju, ka viņi kristieši it kā. Un abar sieva tāds vīna glāzes rāv iekšā, ka nepajokam. Un pie beigās ieraudzīja mani. Nu tā kā, laikam saprat, ka nu, tā kā, mēs it kā sēdējam pie viena galda, bet laikam uzreiz kaut kā tā kā, nu tā kā neatpazina mani. Un tad es sapratu, ka tā kā neērta bija. Nav aizliegt dzert vīnu, principā. Bet, nu, svarīgi, ko tu esi teicis par šo tēmu kaut kur, un ko tu esi runājis, un cik tu tici tam, ja? Teiksim, nekas mums nav aizliegts, bet vai mums to vajag? Vai tev vajag, lai tava galva ir dulla? Tad tu nedzirdēsi svēto garu. Redzi, kas par problēmu? Vīns atrājas citu garu. Ja tu to sāks saprast, un tu mīlēsi svēto garu, un tu gribēsi viņu dzirdēt, tu atteiksies no šīm lietām. Visu, kas tev dullina galva, tu atteiksies. Un nevis tāpēc, kā aizliegts, tāpēc, ka tu mīli Dievu, un tu gribi jebkurā laikā dzirdēt viņu. Tikai tāpēc. Es tur pateiktu pēc sevs. Tad, kad tu tā iemīli, kad tu gribi dzirdēt un tev bāvas palaist garām, tad tu atsakies no šīm lietām. Tad, kad tu nebūs gadiem dzēris šo te šķidrumu,
tad tu zini, viena maza glāzīte tev jau momentā, tu momentā jūties, ka tev sagriežas viss. A kam tev to vajag? A kam tev to vajag? Dievs grib, lai tu stingri uz šīs zemes stāvi, un lai tava galva reaģē, lai tavs prāts ir pilnīgi brīvs tam, ko Dievs saka, lai tu varētu piepildīt. Vīns dod tādu stāvokli, ka tu nespēji sev pilnībā kontrolēt, jo cits gars atnāk ar šo vīnu. Un mēs zinām, ka, ja mēs pēc tam palasījuši par vīnu, man ir daudzi par to vīnu runā, jā, bet Bībelē teikts, un tad tur sākas polemika par šo jautājumu. Nu, kāpēc tev jāskatās, ko citi saka? Tu vienkārši padomā, ka tu, nu, pamēģini, iedzer to vīnu, tad paskaties, cik labi var saprast visu. Esi godīgs, nevajag klausies uz citiem. Paņem vīnu glāsu, trīs izdzeri, tad tu sapratīsi, cik tu labi saproti visu. Un kā tev sajūta ir? Vai tu esi tas pats cilvēks, kas bija pirms šīs dzeršanas, vai tu neesi tāds pats? Nevajag izdomāt neko, vai ne? Es paties. Tur vajag, jā, tur vēl kaut ko vajag un vēl kaut ko vajag. Jautājums, kāda ir šī motivācija tev? Kāda ir motivācija? Ja tu viņu iedzer kā zāles, nu, varbūt, ka tev vajag, es nezinu, tu skaties, kā tur ir. Tev jābūt ļoti patiesam. Manai mammai vienreiz tā bija. Viņai bija slikti ar kuņģi. Un viņa tagad staigā laukos pa laukiem, tur kaut ko tur dara. Viņa apsēžās grāvi malā Bībeli līdz lasa Bībeli. Un ar to kuņģi nav labi. Viņa prasa dziedināšanu, lūdzu. Tagad viņa lasa to Bībeli. Sapcīt, šī Bībele mums te patās kaut kur stāv tā lielā Bībele. Tā ir viņas Bībele, kas te reizēm lasa viņu. Viņa pēkšņi atšķir. Pāvila vēstu, kur teikts ir, ka viņš Timotiem saka, nedzer tikai ūdeni, bet iedzer arī vīnu kuņģa darbības dēļ. Nu, mēs toreiz nesapratām un nezinājām, kad labākais vīns ir svaigs pies sula, jo tur ir tas vārds vīns un vīnoks, tas tur ir ar vienu celmu tālīdzību. Bet nu, viņa kā saprata pēc ticības, viņa saprata, ka vajag vīnu viņai. Viņa lika aizbraukt uz pilsētu, viņa bija laukos tobrīd, pēc laba, kārtīga tādā sausā vīna, un pāris malks iedzēra. Viņai pārgāja. Kas palīdzēja viņai? Ticība, ne jau tas vīns, saprot. Jo viņa vispār nezināja, ka tas labais vīns ir tas, kurš vēl nav sarūdzis. Un kad ar to rūkšanu viņa ļoti cīnījās, principā, jā. Jo tās rūkšanas procesā rodas cits gars. Nu, tev galvā, ja tu tādu iedzeri, kas ir rūdzis jau, jā. Un mēs nezinājām to, bet viņai bija ticība, ka ja viņi to, ko izlasa Bībelē, to viņi izdarīs konkrēti, tu palīdzēs. Nu, viņai vispār gāja. Nekas vairs nebija pēc tam nekad vairāk. Ja? Bet tas nozīmē, ka viņi sāk dzert vīnu vienmēr. Ja? Bet viņai tobrīd pateica, viņi izdarīja to. Tad dzirdēt svēto garu un tad darīt. Un tad tu būsi pasaules uzvarētājs, jo tu tici tam. Un mums ir tik svarīgi šo te iemācīt mūsu bērniem. Mūsu ģimenē. Es pateikšu tā, ja tu esi lūdzis par savu ģimeni. Mēs gribu teikt tā, ka mūsu ģimenēs, zini, nav tāda pilnīgi perfekta ģimene. Nu, nav tāda. Nevajag teikt, ka viss ir ārkārtīgi perfekti. Mūsu savstarpējās attiecībās visu laiku, kas notiek nedaudz. Ja? Atnāk dienas labākas, sliktākas, garstāvokļi šādi, tādi. Mēs esam sveši cilvēki, kas sanāk kopā un dzīvo. Un Dievs mūs salicis ir kopā, un mēs dzīvo, esam vienojušies. Bet tur notiek visādas lietas vēl. Un es zinu, ka mums ir jābūt lūkšanām, lai šī savienība, lai šī derība, lai viņa būtu stingra. Un tad jāsaprot, uz ko mēs ejam un kāpēc mēs esam kopā. Un kāpēc, ja Dievs mums ir salicis, tad kāpēc ir salicis? Ja Dievs, tu domā, ka Dievs nav salicis, tad ir problēma ar to, ka jūs, tad varbūt šķiršanās. Tad ir jāizprot. Bet ir kādreiz, kad cilvēks esat sastapus tāds ģimenes, kuri meklē iekšējs grēks ir kaut kur iekšā pašā. Un tad viņš meklē, a, varbūt nemaz nav tā. A, kā ir? Grūtības ir, jā. Grūtības ir, bet Dievs ir palīdzēt. Daudz ko paveikt savādāk. Un tad es gribu teikt tev, ja tu esi šādā ģimenē, kur ir grūtības, tev jādzird svētais gars. Un varbūt atkal būs, ka Dievs un tev prasīs šo ticību, lai kaut kas izmainītos. Bet ir grūtības, ir šie apstākļi, un grūti noticēt šajos apstākļos. Ka tu esi uzvarētājs, ka tas, ko tu dari, ka tas ir pareizi. Bet tai pastāvībā, tur ir tā uzvara.
Ja? Kad tu paklausi tomēr tas, kas ir rakstīts tur, nevis to, ko apkārt pasauli saka. Te man tādas lietas runā, es skatos, ka cilvēki, pat kuri pat reizēm beidz Bībeles skolas, un kuri ir it kā gājuši Dievam pakaļ, atnāk kaut kāds moments viņu dzīvēs, un nezinu, kaut kas notiek, ja? Un beigās viņi sāk runāt pilnīgi aplams lietas, kad jā, kad varbūt būtu bijis labāk, ja teiksim, viņi nebūtu klausījuši Dieva vārdam un nebūtu pēc Dieva vārda kaut ko darījuši, ja tad būtu labāk šodien. Tas ir pilnīgs absurds. Bet cilvēks tāds ir. Ja? Es šodien gribu pateikt tā, esi uzvarētājs savā namā, savā dzīvē, bet ko tev jādara? Un man? Visiem mums. Mums ir vien vairāk jātic, ka Kristus ir Dieva dēls. Jo visa pasaule, visa apkārt mums visu laiku apliecina, ka nav. Tu taču aptaustīt nevar, tu redzēt nevar. Nu, viņš ir 2000 gadu atpakaļ mīra tur. Nu, kur tad ir tie brīnumi? Ja? Tā mēs dzirdam? Avīzēs vispār, un mēs ejam uz ielas laukā un savās darbvietās un bērni skolās, un tā kā, mums gan tā kā nē, tikai mēs tā kā esam kristieši, vai ne? Tā kā par to savu ticību mēs tā kā kautrējamies. Nu tā tā ir, vai ne, mīļa? Kad tam atnāk tāds brīdis kaut kāds, vai ne? Un mēs saprotam, ka tā ir. Un mums tad par šo te ticību Dieva dēlā mums ir visu laiku jācīnās. Vismaz, lai šajā vietā es ļoti gribētu, lai tu nāktu uz šo vietu ar ticību, nu vismaz ar cerību, ka šeit ir Dievs un viņš tev pateiks, viņš atbildi tev dos. Un tajā, ko mēs runājam, kaut kur ir atbildi. Patreiz, ko es tagad runāju, kādam cilvēkam ir atbildi? Kādam cilvēkam ir atbildi? Varbūt, ka viņš pārāk sausi šo te likumu apskatās, jā, es desmitoties dod, pienesums dod, viss kārtībā. Man viss kārtībā. Ar mani visi kārtībā. Kā tu dzīvo pēc kādas motivācijas? Citās visādās jomās. Tā ticība ir vajadzīga visās tavās dzīves jomās. Tas ir jautājums. Bet Dievs saka, mēs esam pasaules uzvarētāji. Kopā ar Kristu. Viņš ir, mēs esam viņu roku pagarinājums. Viņš ar mums kopā var šo zemi valdīt. Viņš var turpināt veidot un pārveidot un glābt cilvēkus kā? Ne jau pats par sevi, bet caur mums. Ar mums tā mūsu dzīve pamainās, mums vairs negribās. Mums tā kā, nu, pietiek, varbūt Dievs saka, es savas lietas darīšu. Nu, tagad es esmu tā pamainījies, man tā dzīve tā sakārtojusies, tagad es tagad pats darīšu. Man tagad, zini, pastāv klusu, iet tur tajā pieliekamā, tu aizslēdz durvis iecek. Kristu, tu biji manā namā, te staigai, visu skatījies, ko es te daru, man nemaz nav tik omulīgi, ka mēs liek noskatās uz mani. Ko, tev tā nav bijis, ka tu istabā stāv, un tu liekas, ka kāds vēl istabā. Nav nevienam tā bijis, man bērnībā bieži tā bija. Man bija bailes. Ja? Tagad man nav bailes, bet tagad ir jābūt bijībai, ka tas, ko tu dari, tas, ko tu runā, labi to nedzird kaimiņš, labi to nedzird tā māsa, Jēzus Kristus vai brālis, bet Dievs dzird, ko tu runā. Bet Dievs dzird, ko tu runā. Un ja tu šos te moments palaid vaļā, šos te palaid tā pagrūd nost, tad es varu pateikt, un tu dari tā, tu ik pa laikam, nu, noliec kaut kādu savus cilvēks, kuru priekšā tu smaidi. Tad es tev pateikšu. Tad tu īsti netici, ka Dieva dēls ir Dieva dēls. Tāpēc, ka tu netici, ka viņš ir tev apkārt. Tu netici, ka svētais gars ir te kaut kur. Tad tu netici, ka viņš ir bijis krustā, un viņš ir atstājis svēto garu šeit uz šīs zemes. Tu netici tam, ka viņš ir dzīves Dievs. Un viņš tavā dzīvē arī neko īpaši nevar mainīt. Tu pats ņemies par savu dzīvi tad. Un saucies par kristieti, par svaidīto, bet tu jau neatzīsti to spēku. Ja? Īsta ticība ir tā ticība, ka mēs esam, ka Kristus ir dzīvs un ka viņš ir Dieva dēls. Sāra arī, viņa tā patās iedomājas, viņai pasaka, ka viņai būs bērns tādā vecumā. Un visi zina tagad apkārt, kad Abrahams gaida, pat viņa labi, viņa par to neapliecināja. Bet iedomājas, 100 gadu bez maz onkuliem. Kādu tad tā tantīte tur bija? Un saka, viņai būs bērns. Visi tur smējās kliegdami. Kliegdami atklāti, droši vien rādījā pirkstiem uz viņiem. Saprat? Nu, varbūt tie kalpi, kas bija apkrāti un tā ģimene, viņi baidījās no Abrahama zižļa, ja? Nu, vienkārši baidījās. Bet droši vien, kā es mūkšu, tie galīgi, tie trakie fanātiķi, kristieši, nu, ne kristieši, bet toreiz savādāk tu teici, ja? Viņš tic, ka viņiem būs bērns, iedomājies. Vispār trakums. No, kaut ko tur, kaut kādu monstru ceļ. No, atkal viens pilnīgs ārprāts, vai ne?
Un tā šie cilvēki, kas ir bija, kas ticības šie te, kā varam teikt, tādi pamatlicēki, ticības spēka vīri, ja? Viņus faktiski pasaulē smējās par viņiem visu laiku. Tāda bija tā ticība. Tāda bija tā dzīve viņiem. Ticība reizēm pieprasa šādas lietas. Nu, vienkārši tev kaut ko pasaka, šī pasaule vēl neatzīst. Viņa vēl to nesaprot. Viņa nezin to, kāpēc tā dara. Ja viņi nerunā ar Dievu, viņi nezina, kāpēc. Un dažkārt tu redzēsi, ka tavs brālis vai māsi kaut ko dara, un tu nespēji saprast, kāpēc. Bet tad tu vienīgais ir paprasīt, bet tu saņem to no Dieva. Lai gan ir cilvēki, kuri saka, es visu ielieku Dieva rokās, es visu ielieku Dieva rokās, visu es ielieku Dieva rokās. Bet viņš, šis cilvēks nevar pateikt, kādā veidā viņš ir saņēmis šo ceļu, ka viņam ir, kāpēc viņam tā jādara. Un bieži vien tā ir, tie, kas nāk uz semināriem, tā tie zina, ka ir taisnība, Dieva taisnība, un ir paštaisnība cilvēkam. Lepns cilvēks paliek pie savas paštaisnības. Dieva taisnība ir tāda, kas balstās uz Dieva vārdu. Un tad, ko mēs izvēlamies? Mums ir iespēja izvēlēties, ir to, ir to. Mēs varam palikt pie savas taisnības, paštaisnības, tā kā es domāju. Jo bieži vien šīta taisnība, viņa pilnīgi neloģiska liekas. Pilnīgi neloģiska. Tu nevar pieņemt to. Un tāda ticība mums ir jāiedot saviem bērniem un pašiem sev. Viņi jāsaņem dzīves laikā. Šajos pēdējos semināros mēs arī mācījāmies par to, kā tad tiek šī dvēsela glābta atklāsies atkārtošies. Es sapratu, ka tie semināristi, kas mums ir, tie gan nav pirmo gadu tur jau. Un ar visu to nevarēja atbildēt uz jautājumu. Kad mēs atgriežamies pie Dieva, kad skaitam šo lūkšanu, ko Dievs glāb? Dvēseli, garu vai miesu? Kā jūs domājat? Jāmācās ir semināros, lai saprastu daudz lietas. Ir jāiegūst šīs zināšanas, ir jāatkārto viņas reizēm. Reizēm tev ir jāatkārto, jo dzīvē tev dažādi žurnāli, internets un dažādas tur ziņas un runas. Te viss ir laukā un tu aizmirsti šo patiesību. Kas tev ir glābts? Tad, kad tu atgriezies šeit, tu pateici, ka Kristus ir mans kungs, tu atzinies. Es nožēloju visu grēkus, es gribu, lai tu man esi par kungu. Kas notika tajā brīdī? Kas ir glābts? Dvēseli, gars vai miesa? A? Kurš dzirdēja vismaz tieksim seminārā? Gars tiek glābts. Gars. Bet dvēsele, ieklausies tagad, jo daudz domā, ka dvēsele tev ir glābta. Dvēsele tiek glābta mūža garumā. Kas to glābi? Tava paklausība Jēzus, nu, šim te vārdam. Dieva vārdam. Cik tu savā dzīvē, savā prātā ieņemsi Dieva taisnību un piepildīs to savā dzīvē? Šodien ir vieglāk, ka tev nav vienkārši savs vārds jāpiepild. Šis vārds, bet tevi ir svētais gars. Ar tevi ir svētais, kas tev ved pa visiem šiem likumiem. Un tajā laikā, kad tu esi gatavs, kad tu vari ar to spēku, ko viņš tev devis, piepildīt kaut kādu likumu, viņš tev ved cauri tam. Bet vai tu gribēsi? Dvēseli tiek glābta mūža garumā, kamēr mēs elpojam. Un miesa tiks glābta, tad, kad Kristus nāks otrreiz. Tad viņš savs augšā mūs un dos mums jaunu miesu. To māc pamats semināros. Vienkārši mēs pat viņus neesam gājuši varbūt, un neesam pat sapratuši, kas īsti notiek. Tā mēs kaut kur ejam, kaut ko dzīvi nesaprotam. Kristus tāpēc arī pavadīja 3 dienas dievnamā. Viņš iznāca laukā, mazs puika, 12 gadi, viņam bija daudz lielāka saprašana. Ja? Un ja mēs šādas lietas nesapratam, mēs visu laiku kaut ko darām un īsti nesapratam, ko mēs darām. Mums ir jāsaprat, kas ir kas, un mums būs vieglāk sadzirdēt Dieva garu un piepildīt to un izdarīt. Un tu būsi uzvarētājs savā dzīvē. Un tev, jautājums, vai tev ļoti svarīgi, lai tu būtu cilvēku priekšā uzvarētājs. Dažkārt būs tā, ka tu cilvēku priekšā būsi kā zaudētājs, kā izsmieklis. Bet Dieva acīs tu būsi uzvarētājs. Kāpēc? Jo tu būsi piepildījis to, ko viņš tev pateica. Tā tas ir. Un zaudētājs tu esi tad, kad tu dzīvo it kā ārēji uzvarošu dzīvi, bet tu neesi piepildījis Dieva gribu savā dzīvē, un tu būsi beigās zaudētājs. Tāds ir tas stāsts. Mums ir jāizaudzina tādi bērni, ka lai viņi būtu uzvarētāji.
Un ja mēs paši vēl neesam teikuši, ejam iekšā, bērni ir mums reizē, ies un darīs šīs lietas. Es tā, ka es ar saviem dēliem reizē augstskolu beidz, no, vismaz vecāko. Viņš bija students un es arī biju students. Abi beidzām augstskolu vienā laikā. Cits no cita nēmām kursa darbus tur pārakstījām. Nu tā, ja godīgi. Tur tā arī bija. Ejam reizē, tad to daram. Tu gribi būt uzvarētājs? Ko? Ar to saistīt dziedināšanu, tev labklājība, daudzas lietas. Dievs tev ved kaut kur iekšā un a, tu domā savādāk, jo pasaulē es jau nekā pieņemts. Kurš grib dziedināšanu saņemt? Grib saņemt visu taču, vai ne? Kāpēc ne? Un te ir atkal pats galvenais visā šajā jautājumā ir dzirdēt svēto garu, kas tev tagad jādara, kā būtu jādara, kā nebūtu jādara. Ja? Ir kaut kādas lietas, ko tu vienkārši izlasīsi šeit, ir kaut kādas lietas, ko tu vienkārši pēkšņi tu sadomā, tu vienkārši saproti savā, pēkšņi tev doma atnāk. Jānoskatās vēlreiz to, ko šeit runāja mācītais Orens. Un tu nezini īsti, kāpēc. Bet tev tāds sajūt, tā, ka tu tā kā īsti neatceries, tu tā kā īsti kaut ko nedzirdēji, varbūt vienkārši tev iekšā kaut kā tā kā apsūdzība, ka tu nebiji šeit iekopamā, vai arī tu biji un tu neklausījies īsti, jo tu domāji savas domas. Un pēkšņi tev kaut kas tā kā saka, klausies, nu varbūt atdā laiku. Nē, man tur jāmazgā veļa, man jāiet tur vēl kaut kas, man jāiet uz tirgu, man ir jāvāra ievārījums, man ir jāmazgā logi, man ir tur jāremontē mašīnas, nevar. Bet tas klusā balss saka, ko, tas ir, ko Orens teica par šiem čukstiem arī runā, ja? Kad Dievs čukst. Un šis čuksts ir, apskaties vēlreiz, es tev runāju. Tas ir tā, kā toreiz mums Egils liecināja, ja? Kad vesela komanda no Amerikas bija atbraukusi pie viņa, priekš viņa, lai pateikt vienu niansi visā tajā, ar ko viņš savā ikdienā un lūgdams Dievam dara lietas tur, tajā, viņš tur pētījums taisa, ja? Un ja vajadzēja pāris teikumus dzirdēt, šie cilvēki šo te runāja pusdienu, ja jūs nedzirdēja, kāpēc viņš sēdēja tur, viņš it kā bija pārņemts ar to, nu, lai viss būtu kārtībā un tā, viņš neieklausījās pašā dievkalpojumā. Bet paldies Dievam, ka Dievs vēl pēc tam, jau kad šie cilvēki bija aizbraukuši, ja, Dievs gribēja viņam vēlreiz to pateikt. Un tāda nejauša saruna. Un es saprotu, ka viņš nav dzirdējis to vienu lietu. Un es saku, tev jāklausies, viņi te pusdienu sestdien runāja par šo tēmu. Kā tu nedzirdēji? Ja? Bet kas bija labi? Atkal Dievs liek, tāpat kā Abrahamam, kā mums šeit Orens stāstīja, viņš lika mozumu to paņemt, to nolikt, to atstāt, tur nomest zizli, pēc tam paņemt čūsku aiz astis, kas vispār ir nāvējošs gājiens. Ja? Un, bet viņš paklausībā darīja. Viņš paklausībā darīja. Un tur bija labi, ka Egils arī vienkārši piemērs pēcam. Un Egils... Viņš tā kā negribējās ņem nākt atpakaļ pēc svētdienu, pēc tā dievkalpojuma, bet viņš tā kā labi, nu es atnākšu tomēr. Viņš paklausīja, viņam palūdz, viņš paklausīja atnāks, un tur tā saruna notika. Tieši tā patās, kad kā šeit tad mācītājs Orens runāja par to, kad Mozes paklausībā daudz ko darīja. Un tā ir tā ticība, ka viņš paklausībā darīja. Amen. Vairāk negribu neko daudz teikt. Tas ir tāds īpašs lietas, ir, ja? Un pie mūsu ģimenēm, ja tu esi lūdzis, ja tev ir kaut kādas lietas un tev neapmierina, tev nevajadzētu ar visu samierināties, kas notiek un kā ir, tev ir jāpaliek tajā, ka tev jāsadzird no Dieva, kas tev šajā brīdī tagad jādara. Ir lietas, ko tu nevar mainīt pie citiem cilvēkiem, bet tu var mainīt savā dzīvē daudz ko. Tu var mainīt savā dzīvē, pie saviem bērniem par daudz ko var mainīt, un tev ir vara pie tā. Tu viņus var vēl sabojāt, vēl izaudzināt par tādiem, kā Kristus. Amen. Visi domīgi paliek, neviens nebija krustā karāties, ja? Es tev iepriecināšu, tev nav jākarājas vairs krustā, neviens tur vairs nebūs, viņš ir miris par mums. Viņš ir paņēmis visus grēkus. Viņš ir paņēmis visus tos akmeņus, kas mums, bet mums bija pacelt, viņš ir paņēmis uz sevi. Un tagad, kad mūsu cilvēki mūs kaut kādā veidā apmētē ar akmeņiem, tad es tev pateikšu, tos akmeņus noķer Kristus. Tas nav, tie tev neko neizdarīs. Halleluja, slāv tev, kungs, mēs tev pateicamies par to, ka tu mūs esi devis.
ka Tu mums esi devis svēto garu. Mēs Tev pateicamies, kungs, ka Tu mums esi devis ģimenes. Mēs Tev pateicamies, kungs, ka Tu mums dod šīs uzvaras, kas šai pasaulē neizskatās pēc uzvarām. Mēs Tev pateicamies, kungs, ka tad, kad mēs esam it kā nospiesti, it kā mēs esam tā kā spaidā kaut kādā, bet tomēr Tu esi tas, kas mums dod šīs uzvaras. Kungs, mēs Tev lūdzam Jēzus vārdā. Kungs, palīdzi mums sadzirdēt Tavu garu. Svētais Gars, palīdzi mums paklausīt Tev. Paklausīt, mēs šodien Jēzus Kristus vārdā, mēs lūdzam piedod Svētais Gars, ka mēs esam bieži vien nepaklausībā, mēs bieži vien nedzirdām, mēs aizvainojamies pat uz pašu Dievu, tāpēc, ka mūsu dzīvēs kaut kas nenotiek. Kungs, mēs nevaram sagaidīt, mēs neesam pacietīgi, mēs Tev lūdzam piedod to visu, un Jēzus Kristus vārdā, no šīs dienas, Jēzus Kristus vārdā, kungs, mēs lūdzam, mēs gribam savas dzīves mainīt, mēs atkal gribam iet tuvāk un tuvāk Tev, un kungs, mēs lūdzam Tev piedot, ka mēs savās dzīvēs nejūtot, neredzot Tev sev blakšu savām acīm, mēs dzīvojam tā, it kā Tevs nebūtu. Mēs Tev lūdzam piedot Jēzus vārdā. Jēzus Kristus vārdā, un dod mums šo jauno sākumu šeit šodien. Mēs gribam, lai mūsu bērni izaug savādāk. Mēs gribam, kungs, lai mūsu dzīves mainās. Kungs, mēs gribam, lai mūsu dvēseli ir tīrāka nekā iepriekš. Kungs, mēs Tev lūdzam Jēzus vārdā. Lai Tavs spēks, jo Tu mums esi devis, šis svētais gars, lai viņš atkal un atkal runā un ved mums, lai mēs dzirdam spilgtāk un skaļāk to, un dod mums šo drosmīgo sirdi, ka mēs varam paklausīt to, ko mēs vakar neizdarījām, kungs, ka mēs šodien varam izdarīt. Mēs Tev lūdzam Jēzus Kristus vārdā par saviem bērniem. Kungs, mēs Tev lūdzam Jēzus vārdā, palīdz mums viņos ieaudzināt šo ticību, šo drosmīgo sirdi, ticības pilnu sirdi Jēzus vārdā, ka viņš šeit dzīves dažādās cīņās, dažādās vētrās, Jēzus vārdā, lai viņi nepiekūst, lai viņi, kungs, spēj piecelties, lai viņi spēj, kungs, iet tālāk, lai viņi nepazaudē Tavu gaismu, lai viņi nepazaudē Tavu vārdu, lai viņi nepazaudē ticību, jo uzvarētājs ir tas, viņš ir uzvarētājs, ja viņš tic Dieva dēlām. Kungs, palīdz mums ieaudzināt savos bērnos šo ticību Dieva dēlām. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, mēs Tev slavēm, ka Tavs dēls ir miris par mums. Mēs Tev pateicamies, ka Tu atdevi savu dēlu par mums. Mēs Tev pateicamies šodien vēl un vēl, un mēs Tev lūdzam, lai nāk izmaiņas mūsu dzīvēs. Pat ja mēs esam bijuši apstājušies kaut kādā posmā, un mēs esam pārstājuši Tev prasīt šīs izmaiņas, tad es Tev šodien lūdzu Jēzus vārdā no jauna. Mēs gribam ieiet šais izmaiņās, mēs gribam ieiet šais jaunajās cerībās, spēcīgās cerībās un ticībā. Kungs, ka Tu dod mums, ka Tu mums esi blakus, un ka izmaiņas nāk, viņas ir jau šeit, viņas jau ir notikušas, viņas jau par viņām jau ir samaksāts. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, mēs Tev slavējam šodien Jēzus vārdā, un mēs pieņemam Tavu dziedināšanu, jo Tu esi miris pie krusta, lai mēs būtu dziedināti. Mēs pieņemam Jēzus Kristus vārdā, mēs pieņemam dziedināšanu, lai mūsu asins sastāvs pilnībā atjaunojas Jēzus vārdā. Ne tāpēc, kad mūsu ķermenis, ne tāpēc, kad es kaut ko ēdu, ne tāpēc, ka man ir stress vai nav stress, bet tāpēc, ka Dieva dēls, tāpēc es pieņemu tās Jēzus vārdā, es pieņemu šīs asinis, lai mans asinis sastāvs pilnībā atjaunojas Jēzus vārdā un atnāk šī dziedināšana, lai mani kaulis sirdis dziedinās Jēzus vārdā, lai visi mani iekšējie orgāni tiek dziedināti Jēzus vārdā, Jēzus Kristus vārdā, es eju pret neticību, es eju pret visām diagnozēm Jēzus vārdā, es pasludinu gaismu savām acīm, es Jēzus Kristus vārdā, es pavēlu akluma garam aiziet Jēzus vārdā un manas dzīves, tu akluma gars aizej Jēzus vārdā, es piesaucu, kungs, Tavu gaismu savām acīm, es piesaucu, kungs, gaismu savām visām savām ķermeņa daļām, lai atnāk pilnīgi dziedināšana, lai top no jauna, kas vairāk nav, lai atdzīvojas tas, kas jau ir miris, Jēzus vārdā, un lai pazūd no mūsu ķermeņiem visi tie liekie izaugumi un audzēji, lai pazūd, lai viņi iznīgs pašā saknē Jēzus vārdā, jo es mainu šodien savu sirdi, jo visi audzēji, viņi nāk no rūktas sirds, no rūktām domām, no aizvainojumiem Jēzus vārdā, kurus es šodien piedod saviem ienaidniekiem, es piedod tiem, kas man sāpinājuši, jo visapkārt tikai parasti cilvēki. Jēzus vārdā, mēs Tev lūdzam, kungs, Jēzus vārdā, kungs, lai nonāk Tavs dziedinošais spēks, mēs Tev lūdzam, svētais, kas runā uz mums, Jēzus vārdā, lai atnāk izmaiņas šajā mūsu ticības ceļā, lai atnāk pilnīgas izmaiņas ticības ceļā, lai es ik brīdi jūtu, ka Tu esi man blakus šeit, Tu man esi blakus šeit, un Tu dzirdi mani, Tu redzi manu dzīvi, vienalga, kur es ietu, Tu esi man blakus, Tu redzi mani, Tu dzirdi, ko es domāju pat.
Kungs, robasīdā, bēkašītījā, robasīdā, Jēzus vārdā, Jēzus Kristus vārdā, Jēzus Kristus vārdā. Kungs, es Tev lūdzu šodien par pilnīgām izmaiņām manā dzīvē, par jaunu ticības mēru, par jaunu šo mēru, Jēzus vārdā, robasīdā, bēkašītījā, robasīdījā, sīdām tādā pasēdā, bēkašasāja, sūdā doba, sūdā boko, sīdā bašīsītījā, robasīdījā. Kungs, es Tev lūdzu, Jēzus vārdā, lai Kungs, Tavs vārds un svētais gars, lai palīdz man šīs dzīves laikā glābt manu dvēseli. Kungs, un ielikt, Kungs, šo glābšanas spēku manos bērnos, manā ģimenē. Kungs, Tavs vārds saka, ka lai mēs tikai ticam, un viss Tavs noms būs glābts. Tikai ticam, Kungs, lai mums ir tāda ticība, lai mums ir šī tāda ticība, ka mēs sadzirdam un mēs darām. Jēzus vārdā, mēs Tev pateicamies, Kungs, par šo jauno sākumu šajā pirmajā svētdienā. Mēs Tev pateicamies, Tevs, mēs Tev slaviem, Kungs, arī par to, ka mūsu zemē ir notikušas izmaiņas, Kungs, un tās visas šīs izmaiņas, Kungs, ir arī ar Tavu roku darīts. Mēs Tev pateicamies, Tevs, ka mēs varējām būt paklausīgi šajā ceļā, ka mēs varējām būt paklausīgi, Kungs, un ka mēs varējām patiešām palīdzēt Tev šai zemē veidot valdību. Mēs Tev pateicamies, Tevs, mēs Tev slavējam, un mēs arī pateicamies, Svētais Gars, Kungs, kad Dievs mums iespēja to darīt, mēs Tev pateicamies, ka mēs paklausībā esam darījuši, mēs paklausībā esam cēluši šo nošķirstu, mēs paklausībā esam izgājuši no kaut kādām zemēm kā Abrahams, Kungs, lai iegūtu kaut ko labāku. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka mēs esam zemes sāls, ka mēs esam zemes sāls, un ka mēs, Kungs, esam šie mazie graudiņi, bet kas nosver šos svarus uz pareizo pusi. Mēs Tev pateicamies, Tevs, mēs Tev slavējam, un mēs svētam šodien Jēzus vārdā šo jauno valdību, kas būs. Jēzus Kristus vārdā, Kungs, lai Tava roka ieceļ, Kungs, lai Tava roka ieceļ, Kungs, lai Tava roka virza, Kungs, visus šos valdības vīrus, šos cilvēkus ar dāvanām, ar kaut kādām zināšanām, Kungs. Jēzus vārdā, Kungs, mēs Tev lūdzam, Jēzus Kristus vārdā mēs Tev lūdzam, lai Tava gaisma par šo valdību, lai Tava gaisma par šo valdību, lai šie prāti, kas varbūt arī kaut kā kaļ kādus tumsas darbus, lai Jēzus Kristus vārdā viņus apgaismo Tavs prāt, Tava gaisma, aizgaismo visu šīs tumšās vietas. Jēzus vārdā, mēs Tev pateicamies, Tevs, mēs Tev slavējam, ka mēs esam, ka mēs dzīvojam, mēs pateicamies Tev par savām ģimenēm, mēs Tev pateicamies, Kungs, par mūsu bērniem, par mūsu tēviem un mātēm, mēs Tev pateicamies par tiem, ko Tu mums esi devis. Un mēs Tev, Kungs, šodien nelūdzam par visu pasauli, par visiem, mēs lūdzam par tiem, ko Tu mums esi devis. Mēs Tev pateicamies, mēs Tev slavējam šodien, Jēzus vārdā, ka mums ir iespēja runāt ar Tevi, un ka Tu dzirdi mūsu lūkšanas, un ka lūkšanas ir tās, kas virza šai pasaulē joprojām lietas. Mēs Tev pateicamies, mēs Tev slavējam, pielūdzam ar savu sirdi, Jēzus vārdā, mēs Tev pielūdzam, Tu Dieva dēls, Tu esi Dieva dēls, un lai mana dzīve vain mainās, un lai es esmu šīs pasaules uzvarētājs, Kungs, es Tev pateicos, es Tev slavēju, Tu esi žēlastīgs Dievs, Tu neesi varmāka, Tu esi žēlastīgs Dievs, Tu esi žēlsirdīgs, Tu esi palīdzētājs, Tu esi tas, kas dziedina, Tu esi visa labums, es Tev pateicos, es Tev slavēju šodien, es Tev pielūdzu, Kungs, un es pieņemu savā sirdī jaunu sākumu šodien, es Tev pateicos, slava Tev, Kungs, lai izlīst, Kungs, Tavs gars pār manu ģimeni, lai Jēzus vārdā izlīst Tavs svētais gars pār ģimeni, svētais, kas Tev lūdzu šajā svētdienā īpaši par ģimeni, Kungs, lai Tavs gars runā par šiem ģimenes lietām, Jēzus vārdā, un pat tad, kad būs strīdi, Kungs, lai mūsu sirdis aprimst, un kā mēs sadzirdam katrs sevī, nevis vainojot otru, bet sadzirdam sevī, kad Dievs dzird, ko es runāju. Lai dusmās saule nenoriet, lai dēļ kaut kādu sīkumu dēļ mēs citu nepazudinam. Mēs Tev lūdzam, Jēzus Kristus vārdā, Tēvs, apstādini mūs katru dienu pašu, ikvienu pašu, lai mēs neprasam no otra vairāk, nekā paši darām. Jēzus vārdā, svētais, kas palīdz mums celt šo debes valstību, kas ir miers, prieks un taisnība. Es Tev pateicos, es Tev slavēju šodien. Jēzus vārdā, halleluja, slava Tev, slava, mēs pieņemam šodien, Kungs, mēs Tev pieņemam atkal un atkal, esi tuvāk, Kungs, esi tuvāk, Kungs, esi tuvāk, Kungs, esi tuvāk, Kungs.
ka mana sirds dzird tevi, ne pat ausas, bet sirds, lai dzird. Kas man vajadzīgs? Ka mans Dievs, es pieņem tevi. Kas man vajadzīgs? Es pieņem tevi. Aleluja, slāvs. Tavā tūvumā. Saviem altāriem. Kas man vajadzīgs? Tu esi tur, kur tev pielūdz. Kas man vajadzīgs? Es tev pateicu. Piepildi. Šīs attiecības, atjauno šīs attiecības, šīs tuvās attiecības, šīs tuvās attiecības, šīs tuvās attiecības. Šīs tuvās attiecības, kas man vajadzīgs, slāvs, kas man vajadzīgs, slāvs, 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 tavā tu. Vajadzīgs, kas man vajadzīgs. Atjauno attiecības, kungs, atjauno attiecības, kungs, palīdz atjaunot šīs tuvās attiecības ar Tevi. Palīdz, kungs, atjaunot šīs tuvās attiecības, ka es dzirdu Tavus čukstus, ka es dzirdu Tavus čukstus, un es varu paklausīt, ka es dzirdu Tavus čukstus, kungs, es dzirdu Tavus čukstus, lai šīs pasaules raizes nenomāca šos čukstus, ka es dzirdu, ka es dzirdu, ka es dzirdu. Palīdz man svētais, kas apstāties savos ceļos un sadzirdēt Tevi. Slāva Tev, Kungs. Slāva, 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 slāva. Halleluja, slāva Tev. Mēs Tev pateicamies. Mēs Tev pateicamies. Svētais Gars, mēs gribam dzirdēt Tavus čukstus. Šos klusos čukstus. Un lai mūsu šis lepnais gars, šis pastaisnības gars, Kungs, lai viņš apklust. Es gribu dzirdēt Tavus čukstus. Es nolieku no savu gudrību. Par jebkuru lietu es gribu dzirdēt Tavu viedokli. Es Tev pateicos. Es Tev pateicos, ka Tu esi dzīves Dievs. Ja Tu esi dzīves Dievs, tad man Tev jādzird. Ja Tu esi dzīves Dievs, tad Tu runā. Ja Tu esi dzīves Dievs, tad Tu joprojām dari uz šīs zemes. Ja Tu esi dzīves Dievs, tad Tu piepildi to, kas šeit rakstīts. Ja Tu esi dzīves Dievs, tad manā dzīvē jāmainās. Ja Tu esi dzīves Dievs manā dzīvē, tad man ir jāpārto. Es Tev pateicos, Tevs. Es Tev pateicos, Tevs. Es Tev pateicos, Tevs. Es Tev pateicos. Es Tev pateicos. Halleluja. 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 Es gribu būt Tevs vadīts. Es gribu būt, lai man dzīve savādā. Lai mani bērni to redz. Lai mani dzimta, kungs. Lai mani bērnu bērni
būs ir svētīti manī. Tāpat kā Marija to varēja pateikt, ka mani bērnu bērni, viņi teiks mani svēti, svētīgi esam. Lai es esmu par svētību saviem bērniem. Lai tās visas lietas, kas mums nāk no pagātnes, lai tās neieaug vairāk viņos, kurus, lai tavs raksturs ir viņos. Lai viņi ieraug manī tavu raksturu. Lai viņi ieraug manī šīs cīņas pašam ar sevi. Lai ieraug šīs cīņas, kā es pārģērbos un uzvaru, kā es pārtopu, lai mani bērni grib pārtapt. Lai viņi redz, kā svētais var svādu. Es gribu, kungs, lai tu manā namā valdi. Nevis raizes, nevis skriešana un iešana, jo tā neko nedod. Pat tā, kad celšanās un vēla likšanās gulēt, neko nedos. Neko nedos, bet miers, prieks un taisnība. Kungs, es pieņemu tavu taisnību, nevis savējo. Tavu taisnību. Tavu taisnību. Un es tev pateicos, Tēvs, ka tu katram parādi īpašas lietas savā dzīvē. Tu katram iepazīstini ar savu taisnību. Mums nav vienmēr jāskatās no kaut kādām grāmatām, no pasaules gudrības. Tev ir sava taisnība. Tev ir sava taisnība. Kungs, šodien pieņem tavu taisnību. Es atsakos no savējās. Kungs, piedod, es biju lepns cilvēks, un es atsakos no savas taisnības. Es pieņemu tavu taisnību. Tavu taisnību. Pat, ja tā neizskatīsies, kā uzvarētāja taisnība. Bet es zinu un ticu, tu dod uzvaru. Es negribu pazaudēt šo patieso uzvaru. Jo tas, kas tics Dieva dēlam, tas ir šīs pasaules uzvarētājs. Es palieku pie tā. Es griežos atpakaļ uz šī uzvarētāja ceļu. Es meklēju tavu vārdu. Es gribu dzirdēt tevi un paklausīt. Es gribu ieiet svētībās savā dzīvē. Es negribu pazaudēt. Es negribu būt cilvēks, kas dzird un nedara, jo viņam ir nolēmti lāsti pēc 5. Mūsu 28. Nodaļas. Es negribu šos lāstus. Es gribu dzirdēt un paklausīt. Es gribu dzirdēt un paklausīt. Es gribu dzirdēt un paklausīt. Lai manā dzīvē ir svētības. Es gribu, lai mani bērni izaug tādi, kas dzird Dieva balsi un paklaus. Neskatoties ne uz ko. Ja tur bieži vien nebūs ne loģikas, ne saprašanas. Tādas, ko pasauli dod. Neviens nesaprata Kristu, neviens nesaprata Abrahāmu, neviens nesaprata Sāru, un neviens nesaprata Noa, neviens nesaprata. Es tev pateicos, kungs, ka tu savus noslēpumus atklāsi saviem bērniem. Kungs, mēs šodien ieejam šai pārtapšanas procesā. Kungs, mēs gribam pārtapt. Mēs gribam pārtapt. Mēs gribam pārtapt. Un nevis to prasīt no citiem, bet pārtapt kopā ar tevi, katrs atsevišķi individuāli. Nevis no citiem prasīt, bet no sevis. Ne no citiem. Man nav tiesība no citiem prasīt. Bet es varu prasīt pats no sevis. Es varu iet šais cīņās pats. Es pieņemu šo cīņu, kungs. Šo cīņu par gaismu. Kopā ar tevi, ar tavu vārdu. Es gribu dzirdēt tavus čukstus. Es patiešām gribu dzirdēt tavus čukstus. Kungs, palīdz atdalīt laiku tam. Es tevi pateicos. Es tevi slavēju. Halleluja, slāvu tevi. Slāvu, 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 slāvu. Halleluja. To Dievam aplaus. Viņš ir tāds ienīgs. Halleluja. Slāvu tevi. Halleluja. Halleluja. Tev gribētu, varbūt, mēs varētu tagad lūgt par Izraēlu, ja? Te tu esam palīdzēs tagad, ja? Lūdzam par Jeruzālēm, par mieru Jeruzālēmē. Ja? Bet pirms varbūt, mēs vēl, pirms mēs lūgsim, es gribu nolasīt vēl vienu psalmu, 118. Te teikts tā. Tā saka, tā lai saka visi, kas bīsas to kungu, tiešām, viņa žēlastība paliek mūžīga. Bailēs un nomāktības bēdās es piesaucu to kungu, un viņš paklausīja
mani un mani atsvabināja. Tas kungs ir ar mani, es nebīstos nenieka, ko cilvēki man darīs. Tas kungs ir ar mani, lai man palīdzētu, tādēļ es droši noskatīšos uz saviem ienaidniekiem, gavilēdams uzvaras priekā. Labāk ir paļauties uz to kungu, nekā cerēt uz cilvēkiem. Labāk ir paļauties uz to kungu, nekā cerēt uz dišciltīgajiem. Mēs bieži vien zaudējam šo vadību, jo mēs ceram uz cilvēkiem. Mēs bieži vien pazaudējam šo cilvēku, šo Dievu vadību, jo mēs paļaujam uz kaut kādiem varas ešaloniem, kaut kādiem varas cilvēkiem. Un mēs vairs nedzirdam Dievu, jo mums ir ļoti svarīgi, ko šie cilvēki mums teiks. Mums ir tik svarīgi, kāda būs viņa viedokļa. Mums ir tik svarīgi, kā tas nu notiks viss. Es jums pateikšu, kā vakar mums tur gāja. Mēs tur apsēdāmies vienu galdu, mēs bijām Rīgā. Un mēs jau nepazīstam tos cilvēkus visus. Tos, kurus mēs pazinām, tie jau bija tur tā kā sasēdušies un paldies Dievam. Nekad nevajag tā kā būt apbēdināt, ka kaut kas nenotiek. Tev jāgaidri, ka kopā ar Dievu tev būs jauna piedzīvojuma. Visās vietās, visos laikos, visur, kur tur ej. Ja tu tādā stāvoklī ej, tad tev vienmēr tev būs kaut kādu piedzīvojumu. Un tā mēs apsēžamies blakus, kādā sēž dāma ar kungu, un mēs viņus nepazīstam. Tur tie valdības vīri, tie tur bija pie cita galda vēl. Mēs skatāmies televizoru visi kopā, kas tur notiek. Tur notiek kafijas dzeršana, runāšana. Zini, kā tu sēdi blakām, tu tā kā nepazīsti to cilvēku, visi tā kā neomulīgi jūties, vai ne? Un es kā cilvēks, kas ir diezgan komunikābuls, es sāku iepazīties ar visiem tur. Beigās mēs ar to kungu un kundzi, mēs tur runājamies un esam bezmaz draugi, jo visu vakar tur apspriedām dēlus, mazbērnus, pat dzīvniekus, mājdzīvniekus un ko tik visi, ko ne. Un pa starpam runājam arī kaut ko par politiskām tām lietām un tā. Un šo, viņi saka, mani sauc Juta, un to vīrieti es aizmirstu, kā sauc, ja tagad jau paspēju aizmirst. Jūris laikam. Beigās izrādās beigās, pienāk klāt Ainārs Sesers, un viņi tur sakāmpjas, un tur tā sapazīt, tā viņi tā kā pazīstam ļoti labi un tā. Beigās izrādās, ka šis vīrs ir tāds, diezgan varens uzņēmējs. Vai ne? Un interesanti bija tad, ka mēs, kad mēs šķīrāmies, kad mēs gājām ārā, tad tur bija no tādiem pāris galdiņa, bija tādi cilvēki, kas ļoti uz mums skatījās. Viņi laikam, mēs nevarēja saprast, droši vien, ka viņi domāja, ka mēs esam, viņi nevarēja saprast, ka mēs esam tādi ļoti tuvu kaut kādu paziņas ar tiem varenajiem cilvēkiem. Bet es tev pateikšu, mēs esam pazīstami ar to kungu. Vairāk nekā šiem cilvēkiem. Mēs vienkārši brīvi jūtamies, visādās situācijās, ja? Un iznāca tā, ka mēs šajā kompānijā lielajā radījām kaut kādu viedokli par mums, ja? Kas ir par no patiesību, ja? Mēs vienkārši parunājāmies, vienkārši smējāmies, sēdējām, visu vakaru smējāmies, runājāmies. It kā mēs būtu seni paziņas, bet mēs pirmo reizi satikāmies. Un varbūt ir jau kādi cilvēki, kuri cer uz šiem dišciltīgiem, uz cilvēkiem cer, ja? Bet mēs ceram uz to kungu. Un Dievs dod cilvēku tavā ceļā kaut kāds, ja? Vakar mēs braucam mājas, mēs smējāmies par to, kādas reizēm jokas Dievs taisa, ja? Viņš tev padara pa kaut kādu citu, kaut kādu vispār tā kā cilvēku, tā kā no cita līmeņa kaut kādu. Mēs tā nemaz nebijām, mēs bijām parastāk ir cilvēci. Ja? Un mēs esam, bet mēs esam dišciltīgi. Mēs esam pat dišciltīgāk, zini kāpēc? Tāpēc, ka Kristus ir man, es esmu Kristus māsa, es esmu, tu esi Kristus māsa vai brālis, un tas ir kaut kas. Tas ir kaut kas. Runājot par valdībām un varām. Man bija ļoti patīkami dzirdēt vakar to, tāpēc, ka ja mēs nebūtu tur vakar bijuši, mēs nebūtu dzirdējuši to, ko Ainārs Sesers runāja, kas saka visiem tiem, kas tur bija, pēc tiem rezultātiem, kad bija. Un, principā, mēs tur bijām ļoti priecīgi, lai gan es skatījuši arī ziņās, saka, viņi tur tādi bēdīgi sēdējuši, tur, kas tur bijis, tur, tās muļķības, lai gan ļoti īsu brīdi parāda, viņi tur filmē, viņu bija tik daudz tur, ka nebija kur apgriezties. Es nezinu, ko viņi tur gaidīja, un visi intervēja to šlester, visi pakārtēja, un filmēja, un es nezinu, tu pat nevar saprast, kurā brīdī pēkšņi viens no augšas, kur atēl filmē kaut ko tur, tu pat nevar saprast, ko viņi īsti grib tur, viņi tur visas kafijas tas izfilmē, ko viņi tur darīja, nezinu, ja? Bet pēc tam tikai neparāda visu tur, ja? Bet vispār mums nebija, tur viss bija priecīgi, un visi likās tā, ka padarījuši savu darbu, un es, ka braucu mājas, jau teicu, man tādu sevi, kas arī var pateikt, viss piepildīts. Tā, mēs esam savu izdarījuši, ja?
Un jā, es tevi, un zināt, kā bija, kad tieši tā ja zin, kas ir dzirdējis, ka es te runāju, ja, nu, iepriekšējās kaut kāds nedēļas es runāju, ka mēs esam kā sāls draudiņš, un ka mums ir vienkārši jāiekrīt pareizā vietā, mums jābūt katram, un mums tie, nu, tas jāpaņem tā īstā lapiņa un kaut kas jāizdara. Un tu nebūsi gudrais. Tu nebūsi tas gudrais, kas saprot visu politiku. Tur, man liekas, tu vispār nevis tā īsti galam visu nesaprot. Nu, viņi domā, ka kāds saprot, bet tur līdz galam tā, ka tā nevis visu nesaprot. Un, bet, nu, protams, ka mēs saprotam vēl mazāk, jo mums nav laika ar to ņemties tur, ja? Bet mums ir viena lieta, kas mums ir prioritāte. Mums ir jādzird čuksti, kas nāk no debesīm. Mums ir jādzird tie čuksti. Un mums uz šīs zemes, kā Dieva roku pagarinājumiem, ir jāizdara kaut kas, ko viņš grib, un tev ir jāpaņem īstais saraks un jānostība. Kāpēc? Tur ir kaut kāda balansēšana starp šiem spēkiem. Tur ir kaut kādas lietas. Un dažkārt tev tur vienkārši jāiet ir iekšā un jāizdara tas, kas tev jāizdara. Bet tu neizskatīsies pēc uzvarētāja. Bet tu vienalga būs izdarījis to. Un Ainārs pateica ļoti interesantu lietu, viņš sāk runāt, viņš ir priecīgs, viņš saka, mēs esam izdarījuši visu, kas bija galvenais, kas jāizdara. Izmaiņas, tās proporcijas starp tām, no starp tām partijām, starp tām varām, viņas izmainījās pēc tam. Viņš saka, un es ticu, ka mēs izdarījām ļoti lielu darbu, lai izmainītos tas, nu, tas proporcijas, ja? Un kā esmu kāds ir lasījis, ka viņš interesantu lietu pateica, kad viņš tā konstatē vakar, kad faktiskais vēlēšana uzvarētājs ir Zaļo un Zemnieku partija. Interesanti, ja? Bet bija tai balsošanai kaut kādai tur jābūt, bija kaut kam, mums bija jābūt tur, kur bija jābūt. Saprot, ja? Pat, ja tur, bet daudziem cilvēkiem, un kristiešiem arī, viņi tādi paši, bet viņš grib visi būt ar uzvarētāju kopā. Nu, par ko tu balsoji? Ah, tu balsoji par tiem, tie jau vispār neiekļu. Nu, kā tad tu nebija tik gudrs balsot par tiem, kas iekļu? Zini, kas ir gudrība? Ieklausies čukstos un izdara to, kas to Dievs ir čukstējis. Un nav tik svarīgi, kas tur notiek, kas tajā pasaulē, kur tur bija, ja? Kaut kādas lietas, ja? Un godīgi sakot, es domāju, ka Ainārs bija, no vienas puses bija ļoti priecīgs, ka viņš savu meitiņu varēs turpināt audzināt to 4 gadus. Un tad redzēs, kas pēc tam būs. Tad ir redzēs, kas tur būs, ja? Bet svarīgi ir izdarīt šodien tas, kas tev ir jāizdara. Un ja tu dzirdi, tad ir pavisam savādāk. Tu Lūcija ļoti pateikt kaut ko. Viņš to paši teica, viņš to nedzirdē, bet viņš to paši teica. Jā, bet viņam ir viena pareiza nostāja. Viņš ciena sirmus, matus un pieredzi. Un tas ir no Dieva vārda. Jā, jā, tas ir no Dieva vārda, ka viņš daudz lietas dara. Jā. Viņš ciena sirmus, matus, viņš viņus nenoliek. Viņam ar viņiem bijuši kaut ko. Tas ir cits jautājums, bet atkal, tad, vai tu dzirdi un vai tu piepildi? Atgriežamies pie tā. Nu, tā kā... Es varu teikt, ka šīs lietas arī izdarīts ir, ja, kaut kāds, ja, un tas arī ir prieks, un paldies Dievam, bet ir viena lieta atkal, ko Dievs ne tikai čukst, bet Dievs ir noteicis to, ja, ka mums ir jālūdz par Jeruzālē. Un šis čuksts ir ļoti skaļš, jo viņi runāja šodien par kristīgo televīziju, ja, šis čuksts jau nav vienkārši, ka tev ļoti jāsadzird. Ir lietas, kas tev vienkārši jāklausās, jo tu nevari, tev dzīve kaut kādos burzmainā tādā laikā, ka tev dzen un dzen un dzen. Tev vajag vienu rietu piesiest, kā pateikt, ne, es apsājos. Un tev vajag kaut kāds moments palikt klusu un sadzirdēt, ko Dievs čukst. Kaut vai izlasi kaut kāds pāris teikumus no šeienas, ja, un es vakar arī man negribējās tā kā braukt ļoti, un mēs tur pēc tām pusdienām, tur pēc tām, nu, man tā, mums tā kā uz jubilēju, man tā kā negribējās braukt, nu, pilnīgi nemaz, bet tā kā man liekas, ka es dzirdu, ka tā kā jābrauc ir, bet tā kā es negribēju tomēr braukt, un es tur mokos vēl, man palikuši kaut kāds minūtes līdz izbraukšanai, un es mokos, es saku, nē, jāapsēžas. Un jāpalas Dievvārds, ko man Dievs, tu saki, man ir jābrauc vai nav jābrauc, jo es negribu tērēt savu laiku vienkārši. Un es apsēžos un saku, Dievs runā, es ņemšu tagad Bībeli un lūdzu runā man tagad, man vajag ātri atbildi, man nav laika meklēt stundā. Un es lasu, to celies, to apgaismot, un es sapratu, jo es tikko apsēdos.
Es jau celies, tad man jābrauc. Un es varu pateikt, ka es ļoti priecīgi, ka es tur biju, jo atkal tādas lietas, teiksim tā, es būtu paskaties televizoru, oj, mēs netikām iekšā, oj, kaut kas būtu, ja? Bet es vienkārši, Kati man sēdē blakus, un Kati saka, viņš saka, redz, kā viņš runā jūsu vārdiem bezmaz. Viņš tik nepieminē to sāli, bet tā viņš runā gan iz to pašu. Nu, a es jau to runāju jau iepriekš, ka mums vienkārši jāpiepild savs tas, kas mums jāizdara, ja? Mēs paliekam pasaules uzvarētāji. Par šīm lietām tēts mums pateiks, paldies, bērni, ka jūs izdariet tas, kas jāizdara. Jo tur pasaules skatās savādāk uz visu šo. Tev ir jādzird, ko viņš čukst un jāpiepild. Un tad mēs esam pasaules uzvarētāji. Gan savā dzīvē, gan visu. Mēs varam palīdzēt pasaulē, varam palīdzēt savam kaimiņam, draugam, paziņam, visādi. Ja? Ja tu būsi tur, kur tev jābūt. Un tev jāzird tas, kas tev jāizdara. Halleluja. Tas ir brīnišķīgi. Mēs esam viņa noslēpumu turētāji. Ja tu neturi, tad viņš tev slīd no rokām ārā. Ja tu turi, tad tu sāc kaut ko darīt ar to lietu, vai ne? Tāpēc šis ir brīnišķīgs lietas, šis ir tāds brīnišķīgs laiks, un mūsu zemē būs kaut kāds pārmaiņas, un nav svarīgi kāda partija. Svarīgi, vai tu esi paklausījis, un tā iespēja, saku, es teiksim, vakar domāju, mēs devām iespēju, teiksim, man arī bija tāds problēmas, ka es teiksim, jā, tur ir skaties viens cilvēks personība. Nu, viņš ir kā būtu labs, tā kā ekonomists, tā kā saimnieks, tā kā vēl kaut kāds, tur vēl kāds un vēl kāds. Bet tad tu paskaties uz viņa morālo dzīvi un tu skaties, es nevaru pat tādu cilvēku atdot savu balsi. Es nevaru. Ja viņš nodod savu ģimeni, viņš šķirās tur nemās, un viņam ir tāda amorāla dzīve, es nevaru atdot savu balsi, tik dārgu balsi, ko man Dievs ir Dievs, es nevaru. Bet šoreiz mēs devām iespēju cilvēkiem mierīgi ievilkt krustiņus par tādiem cilvēkiem, kas ir par ģimeni, kas ir tā. Jā, viņi neuzvarīja, bet tu savu balsi atdevi paties. Saprot? Tu paties varēji atdot to balsi, ja? Es teiksim, ka skatos uz tā pašu Ainara sesera to pēdējā savijas to bildīt, ja, kur ģimene, ja? Kur pieci bērni, kurš redzē to bildi, ja? Kuram nebija avīzi. Kurš nedabīja to avīzi? Tur ir ļoti smuka, kur viņa ar visiem pieciem bērniem, lielie dēli, lieli stāv kā divi ērgļi blakām, tādi garāki par Ainaru vai ne. Mazie puisīši, tur 8 gadi, 5 gadi, un mazā peciņa uz rokām, vai ne? Un tas ir jauki. Un par tādu ģimeni man nav kauns stāvēt blakus tādām, cik pateikt, par tādu var balsot, kāpēc es varu iet citiem ieteikt. Viņš ir ģimenes cilvēks, viņš ir gudrs biznesā, viņš ir neatlētīgs, viņš ir dedzīgs, un viņš ir kristiets. Vai ne? Viņš šos kristīgās vērtības arī tur. Tāpēc tā bija iespēja būt patiesiem. Un mēs to devām ar to, ka mēs tur to kampaņu taisījām visu. Un tas, Dievam tas bija svarīgi, lai viņa bērni būtu patiesi, dot šo iespēju būt patiesiem. Es to arī tā sapratu. Man Dievs arī to runāja tādā veidā. Tā kā es esmu ļoti priecīgi, ka viss ir piepildīts. Un lai viss piepildās tas, ko Dievs grib panākt pie Jeruzālēmas. Un tur ir vajadzīgs mūsu balsis, lūkšanu balsis. Ja? Atkal balsis. Pacel savu balsi. Pacel savu balsi. Pacel savu balsi. Un Dievs var mainīt uz šīs zemes kaut ko. Tā ir nopietna lieta. Tagad lūksim par Jeruzālēmu. Viss izdosies mums. Aleluja. Pirms mēs sākam lūgt, es vēl gribēju padalīties. Tagad ir ne tikai cilvēki lūdzu, jā, cilvēki lūdzu par Jeruzālēm, cilvēki atcerās Jeruzālēm, bet man bija iespēja redzēt, tagad iespējams, ka šovakar varbūt jau kādām satelīta televīzijas ir tāds divu kanāls, jeb God Channel. Un tur ir viena Amerikas draudze, viņa ir John Hagee, viņa saucās, viņš ir tāds zināms divu vīrs. Daudz grāmatas visādas rakstījis, viņiem draudz ir nu, liela, tur tā kā stadionos sanāk divkalpojumi. Un viņiem, lai tad, kad šī diena, ka pagodināti Jeruzālēm, tad viņiem bija nu, tur dažādas tur organizācijas, kas Jeruzālēmē strādā, kas tur palīdz tur bērniem, bāriņiem, un nu, daudz un dažādas sfēras, kaut kā cilvēki, kas Jeruzālēm saka vārdu, nes pasaulē, un viņi, nu, tur viņiem bija zināms, kāda tur tā kārtība, kā viņi tās nominācijas tur dabūja, un bija fakts tāds, ka beigās viņi arī finansējumu piešķīra dažādām organizācijām. Un tur nebija runa par $1,000 vai $5,000. Viņi beigās, viņi, ja es nemaldos, tur bija kaut kāda pār pa 10 miljoniem dolāru, ko viņi piešķīra šīm draudzēm. Tā bija viena draudze.
Un viņi, es domāju, ka viņi saprot, cik nozīmīgi ir atdot godu, jo Abrahamam bija teikts, kas tev svētīs, tas būs svētīts. Un Dievs dod viņiem šīs finanses, jo tā draudze ir, lai cik viņa liela būtu, bet 10 miljonus vai vairāk kaut kāds 11 miljonus piešķirt organizācijām, es domāju, tur ir, jābūt stingram pamatam. Un Dievs viņiem ir atklājis šo gudrību, un es ticu, ka mēs arī būsim gudrāki, ja mēs piepildīsim šo Dievu vārdu, ko Dievs teica, ka lūdz par Jeruzālim, un lai miers ir Jeruzālimē. Kungs, mēs Tev pateicamies. Mēs Tev pateicamies, ka Tu esi mums devis šīs balss, šo varu ar savām lūpām atraisīt un saistīt. Un mēs šodien atraisam, Kungs, mieru Jeruzālimē. Mēs atraisam, mēs sūtam savus lūkšanas un savus saucienus Tevīm, Tevs. Kīnēmā šoko tērēmā sika tērābā sajā. Tā kā Tu esi sacījis savā vārdā, lai mirsti Tavos mūros Jeruzālimē. Kīnēmā šīdērābā suko tērībā seke tējā. Kungs, lai Tavu tautu var mājot mierā, Kungs, lai viņi var iepazīt Tevi, Kungs, tie, kas Tevi nepazīst, tie, kas Tevi pazīst, Kungs, lai viņi pauž Tavu slavu, Kungs, kēnēmā šī gadābā soko Tēja, lai Tavs svētais gars var mājot Tai vietā. Kēnēmā šī kā torobo sēdērēbā sīkā Tēja, lai Tavs tauts vidū Tu var atrast šo mājvietu, šo mieru vietu viņu sirdīs, kēnēmā soko Tēnēmā sīkā Tērābā šajā, kēnēmā sonērēbā lērābā soko Tēja. Kungs, es Tev pateicos, ka Tu dod drosmi, Tu dod gudrību visiem šiem valdniekiem Jeruzālamē. Kēnēmā šīdērābā sākā tērāmā sēkā tējā. Kūnēmā sīdērāmā šīkā tērāmā sējā. Es Tev pateicos, ka Tur ir šis jozogars. Šis, kad nepadoties. Kungs, aizstāvēt savu pozīciju, savu zemi. Kēnēmā šīdērāmā sūko tēnēmā sējā. Kungs, lai Tu esi pagodināts, Kungs, caur šiem visiem apstākļiem mēs lūdzam, mēs sūtam eņģeļus, mēs Tev pateicamies, Kungs. Mēs svētiem visu šīs organizācijas, kas strādā ar to, lai Tavu tautu atgrieztošais zemē, lai viņi dzīvo tur, Kungs. Kēnēmā šīkā tērābā sējā. Kūnēmā sīnērāmā šēketējā. Es Tev pateicos, Kungs, ka tur, lai atjaunojies šī pielūksme, šis dievnāms, kur Tev slav paceļās no Jeruzālēmas. Kēnēmā šīdērāmā soja, jo Tu esi, Kungs, kas mīli šo tautu, šo zemi Tu mīli. Un mēs svētiem, Kungs, mēs atraisam mieru, mēs sūtam mieru sveiciens Jeruzālēmē Jēzus Kristus vārdā. Halleluja, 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 halleluja. Halleluja. Un visi Dieva tauta saka amēn. Amēn. Jēzus vārdā mēs svētam Oren draudzi, ja? Tie mums ir draugi, un tā ir tā draudze, caur kuru mēs ceļam tur lūkšanām, palīdzam cev. Un mēs laiks ir pēdējais, un ir laiks ir jūdiem atgriezties pie Kristus, vai ne? Es tev piedāvāju tagad vienu svētdarbību kopā ar mani darīt. Paņem savu upuru. Un ja tu patiešām gribi dzirdēt Dieva čukstus, tad šī ir tā diena, kad tu to var apliecināt ar savu upuri. Upurs ir kaut kas īpašs. Upurs ir kaut kas īpašs, un tev vienmēr vajag mērķi tam. Tev vajag uzrunāt Dievu ar savu upuru. Lai tavs upurs runāt, lai viņš būtu dzīves upurs. Varbūt tā ir vienkārši to paklausīt. Varbūt šis tas moments, kad tev jāatdzīt, cik tev jāatnes šis upurs. Un pat, ja tev tas nav, tad es tev ieteiktu uzrakstīt zīmīti. Un, ja tev patreiz runā Dievs uz tevi. Varbūt, ka tu vienkārši vispār negribi par to domāt. Un tu gribi kā vienmēr ziedot. Tas nav īsti pareizi, bet tā tu var darīt. Un, Kungs, mēs Tev lūdzam, Jēzus Kristus vārdā, mēs Tev lūdzam, Kungs. Mēs Tev lūdzam šo gudrību. Ne pasaules gudrību, bet Tavu gudrību, Tavus noslēpumus. Mēs Tev lūdzam, Kungs, Jēzus vārdā. Mēs vēlreiz un vēlreiz Tev lūdzam. Mēs gribam dzirdēt Tavu balsi. Mēs gribam dzirdēt Tavu balsu. Mēs liekam šūpuru šodien. Kungs, par Taviem čukstiem. Par Taviem mīlestības pilnajiem čukstiem. Lai mūsu dzīve, Kungs, Jēzus vārdā atnāk, lai mūsu dzīve atnāk miers. Miers. Miers, lai atnāk. Un prieks, lai atnāk. Un taisnība, lai valda. Kungs, mēs Tev pateicamies. Mēs Tev pateicamies. Mēs Tev pateicamies, Kungs, ka mums vienmēr kaut kas ir, ar ko iet pie Tevis. Mēs Tev pateicamies, Kungs, un mēs šodien ziedojam Tev. Ziedojam Tev, Kungs, ziedojam Tev, atzīdam Tev par Kungu un ķēniņu.
Mēs Tev pateicamies par to, kungs, ko Tu esi ielicis mūsu rokās. Mēs Tev pateicamies, kungs, par namiem, ko Tu mums esi devis, par ģimenēm, par attiecībām, par draugiem. Mēs Tev pateicamies, kungs, par šīm attiecībām ar Tevi, par Dievnām. Mēs Tev pateicamies, kungs, par savām pilsētām, par savu valsti. Mēs Tev pateicamies, kungs, par šo brīnišķīgo pasauli, kas mums apkārt šeit radīt. Mēs Tev pateicamies par skaistajām rītiem un vakariem, kungs. Mēs Tev pateicamies par smaržām ārā, ko mēs sajūtam, kungs. Mēs Tev pateicam par zvaigznēm debesīs. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, par šo brīnišķīgo jūras šalkoņu, kas nomierina mūsu dvēseles. Mēs Tev pateicamies, kungs, par to, ko Tu mums esi jau devis un ko Tu dos vēl. Mēs Tev pateicamies, kungs, ka mēs esam Tavās rokās. Ka mēs esam Tavās rokās, kungs, mēs Tev pateicamies. Un še mūsu rokās ir mūsu upuris. Šīs ir mūsu dienas. Šī ir mūsu cenšanās. Šī ir mūsu talanti, kungs, ko mēs turam savās rokās. Šī ir mūsu cerība, kungs, ko mēs turam savās rokās. Šī ir mūsu sviedri, kungs, šī ir mūsu mīlestība. Mēs Tev pienesam, kungs, šo upuri, kungs, lai iepriecinātu Tavu sirdi, lai izmainītu mūsu dzīves Jēzus vārdā. Kungs, mēs Tev lūdzam, lai šo upuri lielums, lai viņš pieaug, lai mūsu sirds neapcietinās, kungs, ka mēs neiemīlam sudrabu un zeltu, namus un mantu, kungs, lai mūsu sirds ir brīva no šīm lietām. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, mēs Tev slavējam, ka tad, kad mēs dzīsimies pēc debesu valstības, Tu piemetīsi mums klāt, Tu pieliksi klāt tas, kas mums trūkst. Mēs Tev pateicamies, kungs, un mēs šodien drosmīgi ejam pie Tava altāra ar ticību, kungs, ka Tu mums palīdzētams palīdzēs. Jēzus vārdā, amēn. Nāc un noliec savu būtu. Halleluja, slāv!